Re! Viss ēters ir te! Tētis Kijevā slimnīcā ar COVID-19 Ukrainā palikušas māsas un brāļi ar ģimenēm, ar izīdēņiem. Par šiem cilvēkiem sirds trīs Renatai Kušnačurkai. Jā, viņa kopā ar vīru uz Latviju pārcēlās 2001. Gadā, sāka nodarboties ar lauksaimniecību, iemācījās latviešu valodu. Ar Renatu tikās Vita Anstrate. Sveicināti! Jūs jau teicāt, lai nesaka labdien, ka nav labdien. Jā, labdien, diena ir nav labs, bet, nu, jā, ģimžēl, sveiki. Renata Kušnarčuka ir no Kijevas, pašlaik kopā ar vīru dzīvo Latvijā. Kijevā palikuši visi radi un draugi. Man Ukraina tagad palikušas gan tētis, gan māsas, gan brāļi, divas māsas, divi brāļi. Un brāļim tikai dzimuši maza meitene, pirmdzimtene, 8. janvāri. Un māsai arī ilggaidīts pirmais bērniņš. 3. februāri. Renata stāsta, tuvākie radinieki līdz pēdējiem brīdim neticējuši, ka karš varētu skart Ukrainas galvaspilsētu. Uz aicinājumiem braukt uz Latviju neatsaukušies. Ģimžēl tas ir pavēlu, un viņa tagad Kīvā un dzird tas apšaudes un baidas iet iekšā ar maziem bērņiem, protams, un tas ir bēdīgi. Tētis tagad slimnīca, viņam smagais koronavīrus, 3 nedēļas vairāk viņam plaušas nestrādā. Un jā, viņi negrib pamest tēti. Renata gatavo kafiju krūzēs, kas vēstas no Ukrainas un ko lieto vien īpašos gadījumos. Ukraiņu krūzītis, kad mums ļoti, ļoti slikti, tad mēs viņu ņemam. Par to, ka sācies karš, sieviete uzzinājusi pamostoties no rīta, vēl gulēt ejot kādam draugam Ukrainā sūtījusi ziņu, vai viņa var kā palīdzēt. Viņš man atbildēja, pie mums ir sācies karš. Es esmu štabā, šausmīgi, visi ir šausmīgi, mūsu ienaidnieki, mūsu zeme. Paņēmu, protams, ziņas, sāku skatīties, sāku zvanīt saviem rādiem, protams. Stoti! Stoti, ļuboj! Stoti, ļuboj, maļā! Brāļa meitene. Da. Es nevaru atvainoties. Kopš 2014. Gada Renata kopā ar citiem ukraiņiem Latvijā piedalās dažādos pīketos pret Krievijas agresīvo politiku, palīdz ukraiņu karavīriem, palīdz kā var būdama šeit. Tagad sieviete vēršas pie pasaules un lūdz apturēt Krievijas prezidentu Vladimiru Putinu. Tagad vajag visiem kopā, visiem pilnīgi, visa Eiropa, kā viena sabiedrība. Palīdziet mums apturēt Putinu. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.